Astoņi nu pat no Latvijas ievēlētie Eiroparlamenta deputāti jau ar pilnu spara darbojas jaunajā sasaukumā. Pieciem no viņiem šis darbs nav nekas jauns. Valdis Dombrovskis, Roberts Zīles, Sandra Kalniete, Tatjana Ždanoka un Krišjānis Kariņš parlamentā ir strādājuši. Savukārt Andrejam Mamikinam, Ivetai Grigulei un Artim Pabrikam šī ir nebijusi pieredze. Par pirmajiem iespaidiem sežoties eirodeputāta krēslā un svarīgākajiem veicamajiem darbiem. Jautāsim Artim Pabrikam. Labrīt! Labrīt! Labrīt, Pabrikungs! Atgādiniet, lūdzu, mūsu skatītājiem, kurās komitejās tad darbojaties? Tātad es esmu patreiz divās komitejās ievēlēts. Viena ir atbildīga par starptautisko tirdzniecību un saīsinājumā saucās INTA un būs atbildīga par svarīgo līgumu starp Eiropas Savienību un ASV, kā arī iespējams Eiropas Savienību, Japānu un citas valstis. Un otra komiteja ir, kas ir atbildīga par virkni jautājumu, kas saistīti gan ar cilvēktiesībām, gan ar kiberdrošību, gan arī ar fundamentālismu pieaugumu, privāto, publisko sfēru. Tātad tie jautājumi, kas patreiz nodarbina lielā mērā visus tos, kuri seko Merķeles telefonu noklausīšanas skandāliem. Kāpēc neviens no Latvijas eiroparlamentāriešiem nav lauksaimniecības komitejā, kas mums ir ārkārtīgi svarīgi? Pirmām kārtām, cik es saprotu, tā nav taisnība. Tāpēc, ka Kalnietes kundze turpinās darbu pie lauksaimniecības, viņa skaitās kā aizvietotājs, bet tie, kas pārzina Eiropas parlamenta darbību, saprot, ka starp, teiksim, reālo dalībnieku un aizvietotāju nav atšķirības, jo viņš tāpat piedalās darbā, varbūt reportētājs. Man gan jāsaka, ka no vienotības skatu punktu skatoties, mēs bijām domājuši, ka šai vietai būtu jāpienākās kādam no ievēlētiem deputātiem, kas ir vairāk saistīts pēc būtības ar lauksaimniecību, Zaļo un Zemnieku savienību, tātad Griguls kundzei. Un man šķiet arī, ka būtu kopumā pareizi bijis, ka mēs no mazas valsts nākot, esot, teiksim, tikai astoņi deputāti, nu mēs savā starpā mēģinātu pēc iespējas vairāk noklāt tās komitejas un zonas, kurās valsts intereses varbūt pārstāvēts. Nu, ar Ždanokas kundi šeit ir atsevišķs jautājums, tas principā nav iespējams manā izpratnē, bet ar pārējiem septiņiem, es domāju, var runāt. Vai tas ir pārunāts deputātu starpā? Tātad, kurš deputāts varētu ņemt kuru komiteju, kura ir Latvijai izdevīgāk, kura mazāk izdevīgāk? Jā, mēs noteikti saskaņojām savā starpā iekšienē šī te mazā vienotības frakcija, kas ir lielākajā Eiropas tautsgrupas frakcijā. Mēs skatījāmies, lai nepārklātos, lai mēs nebūtu vienā un tajā pašā komitejā divi, jo vienkārši mums nav tik daudz. Ar pārējiem? Un mēs, protams, arī konsultējāmies ar Zīles kungu. Nu, kā jau es teicu, ar Ždanokas kundzi tur sarunai pārāk daudz vietas nav, diemžēl. Un ar Mamikinu mēs redzēsim. Es domāju, ka mēs spēsim arī sadarboties. Un kā ir ar Griguli? Griguls kundzei ir savā ziņā problēma, jo viņa ir izvēlējusies šo te partiju grupu, kas ir totālā opozīcijā Eiropas Savienībai. Un kā jūs redzējāt arī pie atklāšanas ceremonijas, šeit simboliski tika pagriezta mugura Eiropas himnas skanēšanai. Un, protams, ka pārējās Eiropas Savienības lielās partijas, gan tautas partija, gan sociāldemokrāti, nu viņi neuzskata, ka šīs, teiksim tā, frakcijas vai grupas pārstāji varētu ieņemt kaut kādas pozīcijas parlamentā, ja viņi ir pret šo. Nu, tas savā ziņā drusciņi var tikt salīdzināts ar 30. Gadiem Vācija, kad atnāk kāda partija parlamentā, lai šo parlamentu sagrautu. Nu, tas īsti nebūtu pareizi. Līdz ar to Latvijai tas ir zaudējums. Tad par šo te lauksaimniecības komiteju vēlreiz runājot, tātad nebija īsti neviens deputāts, kurš pats vēlējās. Labi, Sandrs Kalnietes kundze darbojas kā aizstājēji, bet principā nebija deputātiem vēlme stāties šajā komitejā. Mēs bijām pieņēmuši, ka šajā grupā darbosies Zaļo un Zemnieku pārstāvis. Uzzinot, ka tas tā nenotiks, es saprotu, ka Kalnietes kundze piekrita palikt šajā grupā, līdz ar to šīs intereses tiks pilnībā pārstāvēt. Šeit nav problēmas. Zemnieks saime izteikusies, ka būs jāsadarbojas arī ar jums, Pabrikungs, kā starptautiskās tirdzniecības komitejas biedru. Kā jūs varat palīdzēt mūsu zemniekiem? Es domāju, ka septembrī mums jau principā darbs turpinās visu laiku šajā komitejā par šo starptautisko līgumu ar ASV, un viņš ir ļoti sarežģīts līgums, tajā pašā laikā ģeopolitiski ļoti svarīgs līgums. Tas nav tikai ekonomisks jautājums, tas ir lielā mērā politisks un ārpolitisks jautājums. Un es domāju, ka viens no maniem galvenajiem uzdevumiem šeit Latvijā būs saprast gan Latvijas industrijas, gan Latvijas ražotāji, gan Latvijas zemnieki intereses, kas saistās ar šo
līgumu. Un tad mēs redzēsim, cik daudz mēs spējam, teiksim, iekļaut šajā līgumā un cik daudz tas ir vajadzīgs. Tā kā es domāju, ka viens no maniem pirmiem uzdevumiem būs tiešām tikties ar ieinteresētajām sabiedrības grupām un saprast, ko Latvija grib. Un kā ir ģenētiski modificēto organismu klātbūtni pārtikā? Tas ir viens no jautājumiem, kas ļoti uztrauc Latvijas zemniekus. Ja tiks noslēgts šis līgums, iespējams, ka Eiropai būs jāpieņem Amerikas prasības, kas ir daudz liberālāks. Jā, es personīgi esmu šeit diezgan skeptiski noskaņots, bet tajā pašā laikā mums ir jāsprot, kā sabiedrība attīstās. Un es domāju, ka ļoti daudz zemnieku pasaulē, kuri īstenībā neiebilst pret ģenētiski modificētiem produktiem, jo tas ļauj viņiem vairāk nopelnīt. Un, diemžēl, liela daļa sabiedrības pasaulē nedomā par to, kas notiks ar mūsu paaudzi pēc, teiksim, 50 vai 100 gadiem, viņi grib vairāk nopelnīt. Līdz ar to šeit, es domāju, ka būs diezgan daudz pretrunu gan Eiropas valstu iekšienē, gan arī Latvijas iekšienē. Būs daļa cilvēku, kura teiks, mēs negribam to, un būs daļa cilvēku, kas teiks, jā, bet es gribu lētāk pārtiku, es gribu vairāk nopelnīt, varbūt nemaz tik slikti nav, nekas jau pierādīt. Īstenībā nav. Tā kā mana personīgā attieksme ir skeptiska, bet es atturēšos patreiz dot tālāk vērtējumu. Es gribu redzēt, ko dažādas sabiedriskās grupas, uzņēmēju grupas Latvijā arī vēlās. Vai šobrīd var prognozēt, kādu amatu Eiropas komisijai iegūs Valdis Dombrovskis? Es domāju, ka Valdis Dombrovskis jautājums patreiz ir ieguvis tādu ļoti interesantu pagriezienu, jo tas nav tikai jautājums par komisiju, tas ir jautājums kopumā. Varbūt parādīsies arī kādas citas interesantas iespējas Dombrovskim, teiksim tā, iegūt spēcīgas pozīcijas Eiropas Savienībā priekš mūsu valsts. Tā kā šis jautājums vēl ir atklāts. Vai tā varētu būt viceprezidenta pozīcija? Es domāju, ka jūs runājiet ar viņu paši, bet manuprāt, teiksim, ir iespējams arī, teiksim tā, nav izslēgts, ka Valdis Dombrovskis varētu būt viens no tādiem labiem kandidātiem arī uz Eiropas padomes vadību. Par to runā arī parlamentā? Protams, protams, gan aizkulisēs, gan starp frakcijām mēs par to runājam un principā ir zinām tie cilvēki, kas ar viņu varētu konkurēt. Bet jūsuprāt, kurš būtu Latvijai izdevīgākais variants Valdis Dombrovskis amata ziņā? Es domāju, ka mums Latvijai ir izdevīgāk, ja Valdis varētu uzvarēt, teiksim, vēl kādā citā amatā, jo tas atbrīvotu vēl vienu komisāru pozīciju un tas dot Latvijai lielāku ietekmi, lielāku iekļuvu informācijai. Un, principā, tas dot mums tādas iespējas, kādas mums pirmajos 10 gados Eiropas Savienībā nav bijuši. Tad vēlreiz, Pabrikungs, iespēja, ka Dombrovskis nokļūst Eiropas komisijas vadībā, ir visai liela, cik es sapratu no jums. Es nerunāju par Eiropas komisijas vadību. Šeit mēs balsosim pirmajā kārtā par Junkeru. Bet es domāju, ka ir arī atvērti vadošajos postiņos. Citos vadošos postiņos, jā. Un tas dos Latvijai papildus iespēju. Ja tā varētu notikt, bet mums nevajag pārāk daudz sacerēties, viss, kas vēl var būt arī negatīvs. Vēl viena aktuāla tēma saistībā ar Eiropas institūcijām ir iniciatīva organizēti un kopēji pārvaldīt visas Eiropas Savienības dalībvalstu ostas. Šī iniciatīva šobrīd top Eiropas komisijā. Kāpēc vispār tiek runāts par šādu centralizētu ostu pārvaldību? Šis nav tas jautājums, kas būtu bijis pirmajā manā uzmanības lokā, bet es domāju, ka mēs esam šeit kopumā strateģiski Eiropas Savienības diskusijā iekšienē starp divām pozīcijām. Viena pozīcija ir, kas cenšas vairāk, teiksim, integrēt Eiropas Savienības dažādas saimnieciskās attīstības aspektus. Otra pozīcija ir, kas cenšas viņus vairāk nacionalizēt un atvilkt atpakaļ, tā kā, piemēram, Le Pena pozīcija vai, teiksim, Anglijas nacionālista pozīcija. Mūsu Latvijas strateģiskajās interesēs ir netraucējot savām saimnieciskajām interesēm, ekonomiskajām interesēm, drīzāk veicinot viņas, atrast veidu, kā mēs varam vairāk integrēties ES iekšienē, jo tā ir mūsu drošības un strateģiskās, teiksim, attīstības jautājums. Un tad kāda ir jūsu pozīcija šajā jautājumā? Vai Latvijas ostas vajadzētu pārvaldīt centralizēt Briselē? Par ostām es patreiz negribētu sniegt atbildes. Neesmu ar šo jautājumu iepazinies, tas nav nonācis manā redzes lokā. Jebkurā gadījumā es nedomāju, ka šeit ir runa par centralizētu pārvaldīšanu no Briseles. Brisele nav Maskava. Tas drīzāk ir par kaut kādu centralizētu vai, teiksim, no samērojamu attieksmi pret visām ostām Savienības iekšienē, jo tas ir konkurences jautājums ar citiem reģioniem. Vai mēs esam spējīgi, kā Eiropa, būt un pastāvēt
tajā lielajā konkurencē, kas valda gan ar Ameriku, gan ar Āziju. Tas ir lielākais jautājums. Ukrainā joprojām risinās diezgan asiņainas cīņas starp Kijevu un starp opozicionāriem. Par ko šobrīd liecina Ukrainas notikuma attīstība? Nu, man ļoti gribētos cerēt, ka Ukrainas valsts ir iegūs jaunu elpu, ievēlot jaunu prezidentu, un viņš ir apņēmības pilns, teiksim tā, neļaut savai valstī sabrukt. Un lielā mērā tas nav Ukrainas jautājums, tas ir atkal ģeopolitikas jautājums ar attiecībām ar Krieviju. Un man jāsaka, ka šeit tomēr Krievija ir pieļāvusi vai Krievijas vadība ir pieļāvusi, manuprāt, kļūdu, jo Krievijas vadība ir okupējusi Krimu un it kā ieguvusi sev Krimu, bet Krievijas vadība noteikti zaudēs Ukrainu. Jautājums ir, vai Eiropa iegūs Ukrainu vai Ukraina iegūs Eiropu. Un mūsu interesēs būt, es domāju, šeit ir divas strateģiskās lietas, kas ir jāpanāk. Pirmām kārtām mēs nedrīkstam pieļaut, ka Eiropas valsts un Amerika pārāk ātri atkal aiziet atpakaļ tajā parastajā biznesā, kas ar Krievi ir bijis. Jo šeit ir pietiekami liels spiediens gan no biznesa aprindām, gan no politiskajām aprindām, lai šo konfliktu notušētu. Mūsu uzdevums ir garantēt, ka Ukrainas robežas ir drošas, ka šeit pāri netiek sūtīti ieroči, teroristi, ekipējums un tā tālāk. Otrs solis, kas būtu jādara Eiropas Savienībai un ASV, ir garantēt pietiekami lielu atbalsta palīdzības paketi, lai Ukrainas valdība zem, teiksim, tāda no palielināmā stikla varētu veikt reformas un sakārtot savu valsti. Jūs esat minējis, ka viens no galvenajiem trūkumiem, kas tātad varētu veidot vienot Eiropas drošības politiku, ir solidaritātes trūkums valsts starpā. Tātad vārdos valsts ir gatavs palīdzēt vien otrai, bet tad, kad nonāk līdz darbiem, šis te entuziasms mazinās. Kur jūs to konkrēti esat izjutis? Nu, mēs to redzam virknē valstu, un tāpēc es ar ļoti lielu Eiropā virknē valstu, un es ar lielu uzmanību, mēs visi sekojam tam, arī kā veidosies šīs jaunās Eiropas Savienības un komisijas pozīcijas, jo ļoti svarīgi ir, kāds cilvēks nokļūs, piemēram, Baroness Ashtones vietā un būs atbildīgs par ārējo politiku. Jo, ja šeit nokļūs kāds sociālists un nokļūs kāds sociālists no Dienvidu Eiropas, tas var radīt mums papildus problēmu šajā attieksmē par ģeopolitiku, tā ir viena problēma. Otrs, tas tad ir institūcija veidošana. Otra problēma ir budžets, jo Eiropai ir jābūt spējīgai garantēt pašai savu drošību. Tagad, kad tiek veidots jaunais Latvijas budžets, kad mēs ejam uz vēlēšanām Latvijā, es domāju, ka ir pienācis laiks arī pateikt, ka numur viens prioritāte budžetam, par laimi vai diemžēl ir aizsardzība. Tam ir jābūt numur viens prioritātei mūsu gadījumā. Šī lieta ir jāsakārto. Pārējās Eiropas valstis arī nav tikušas neko tālu. Un ja mēs nespējam šeit ieguldīt līdzekļus, tad kopumā mēs esam, teiksim tā, nespējīgi arī rēģēt uz šādu veidu konfliktiem. Un ja Eiropas Savienība nespēj šeit panākt kopsaucēju par aizsardzības veicināšanu, aizsardzības industrijas veicināšana, līdz ar to darba vietu radīšana, tad arī mēs pakļausim riskam tālāko sadarbību otrā organizācijā, kas ir NATO. Un NATO samits ir septembra sākumā. Ja mēs šeit nespēsim panākt, teiksim, kopīgu valodu par teiksim, atbalsts sniegšanu Austrum Eiropai, Baltijas valstīm, tas nozīmēs arī, ka tie solījumi par pastāvīgu klātbūtni Baltijas valstīs, par mūsu drošības palielināšanu, viņi tiks sagrauti no atsevišķu Eiropas valstu puses. Fabrikungs, paldies par sarunu. Paldies. Paldies jums.